Re! Viss ēters ir te! Londonā šobrīd norit dizaina bienāle, kur ar savu stendu jau otro reizi piedalās arī Latvija. Pirmajā reizē mājās tika atvesta zelta medaļa par labāko ekspozīcijas dizainu, un arī šogad Latvijas mākslinieku darbs bez ievērības nav palicis. Dizaina bienālē bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Londonas Somerset House savulaik bijusi Britu nodokļu inspekcijas mājvieta, bet nu tur atrodas dizaina centrs, kur notiek arī dizaina bienāle. Latvijas stends, veidots kā interaktīvs piemineklis Latvijas mūsdienu literatūrai, aicinot apmeklētājus dalīties kādā noslēpumā vai uzdot jautājumus. Kā atbildi, saņemot vienu no 34 latviešu rakstnieku citātiem. Turpat ir improvizēts Daina skapis, kas ļauj iepazīties ar šo autoru grāmatām angļu valodā, bet lielākais pārsteigums apmeklētājs gaida otrā pusē, ieraugot, ka teikto uzklausa un citātus izvēlas dzīves cilvēks, nevis dators. Ka cilvēki netic, ka tas cilvēks, kas sēž iekšā, ir īsts. Viņi domā, ka tas ir kaut kāds savu veidu robots. Līdz ar to tu jūti, ka tevi ļoti ilgi vēro. Un tad tu ievelti dziļu elpu, un viņi saprot, ka tu īstenībā esi cilvēks. Bija plānots, ka stendā darbosies rakstnieki, taču pandēmijas dēļ nebija iespējams ierasties. Tādēļ rakstniekus veiksmīgi aizstāja Londonā dzīvojušie Latvijas pilsoņi, kopā 21. Es te jūtos kā baznīcā kāds priesters, jo cilvēki uzdod eksistenciāls dabas jautājumus pilnīgi nopietnus. Vai man palikt Londonā, vai man braukt mājās? Es esmu iemīlējies, neesmu pateicis mātei. Man šodien uzdeva jautājumu, es jūtos ieslodzīta savā mātes lomā un netiek no tās ārā. Diezgan traks jautājums. Apmeklētāji par oriģinālo risinājumu ir sajūsmā. Cilvēku miedarbība runa, nekad neesmu redzējis, ka tas būtu interpretēts šādā veidā. Tas bija fascinējoši. Nedaudz šaubījos pirms iesaistījos, taču mēs visi esam tikai cilvēki, tur nav no kā baidīties. Tas ir ļoti neparasti redzēt, kā mūsu teiktais var miedarboties ar kādu, kurš ir vairāk introverts, un redzēt, kāds būs iznākums. Un iespēja atvērt dvēseli otram, tas ir brīnišķīgi. Mēs tieši runājām, ka laikam balsosim par šo stendu. Tas ir mūsu mīļākais šajā izstādē. Un Daina skapis ir tik brīnišķīgs. Mēs nezinām neko par šiem cilvēkiem. Tas ir pasniegts tik brīnišķīgi. Mēs noteikti centīsimies uzzināt vairāk. Vai jūs pirms tam zinājāt kaut ko par Latviju? Nē, nezinājām neko par Latviju. Izstāde mums ir atvērusi acis. Redzot šīs grāmatas un brīnišķīgo mākslu, sākam domāt, varbūt mums vajadzētu aizbraukt uz Latviju un uzzināt ko vairāk. Tie, kur atrodas Londonā, vēl var paspēt apmeklēt dizaina bienāli līdz svētdienas vakaram. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.